aiziet, actions, paskaties, kas te te mums ir, kas te šitais mums pa vāģi ir, wow, aiziet, ak, kur mūzika, ev, kur atslēgas? Pagad, pagad, tūlītās viss notiks, mums ir atslēgas no šitā te Audika, Audiks R8. Kuru es vinēju konkursā. Jā, starp citu šitais te, šitais vāģis, pēcties kā viens priecājās, nu uzbliez mūziku, vecīt, aiziet. Yeah, aiziet. Paskat, kā džepkam patīk, pasīts, kas pa gaismām ir. Audi R8 Spider, wow! Ar visām gaismām. Paskaties, kas pa vāģi. Divvietīgs, jā, tikai mazs viengadīgs bēbis no paviem krēsliem sasēžās. Starp cīši šitais bija. Jā, bildē viņš izskatījās daudz lielāk tā mašīna. Domāju, ka nu lielākajam puikam būs. Re, kur mūzikas ar nenēs, es pats. Re, kur kaut kāds mūzikas var mainīt, pagadnē. Jā, mūzikas, vairākas dziesmas var mainīt. Un braucās uz priekšu. Bišķi pamainījām leņķīt. Jā, no citreiz, zin kā, liekās tur tik šēro, kaut kāds konkurss, un jālaiku, un jāšēro, un jādarās, un nemaz zini, jau neskaties tos stories vairāk, kur ir tiek šērot kaut kādu konkursu, un ietagots es visu laiku. Bet beigās redz, kur ir panākumi, paskaties kā viens pozē, vai tik nebūs maziņš pozies. Bet nu jā, un beigās vinē šitā te autiņa, cik 160 eiro vērtībā. No bērnu auto. Bet nē, nekāds reklāmas te nebūs pa brīvu, nekāds brīvās reklāmas te nebūs. Un re, kur ar šito te, ar pulti var arī, redzi, kontrolēt un maukt. Tā, pagaid. Labi, nesenāts te ātrumā uzriktēt to pulti, principā ar pulti var arī stūrēt un vadīt, tā kā principā vēlāk būs jāiziet ārā pa asfaltu, jā, braukājās, un lielākais puika jau nevar sagaidīt, ka tiks mājās pabraukt, bet nu viņš jau tāds, par cik lielākais jau vālajā kvadracikla ar ķiveru galvā, tur piecreiz lielākā ātrumā šitais tāds bišķiņ, nu, smieklīgs priekš viņa liekās, bet nu vienalga jau patīk un grib un abi cīnās ar to mašīnu, bet nu labi, ne pa mašīnu vispār ir runa vispār, pa ko te iet runa. Pa runa iet par to, ka mēs esam aprecējušies. Nevar jau rādīt savus netīros pirksts, bet re, kur ir mūsu gredzēni. Un paņēmām un vēsu noprecējāmies. Vēsu paņēmām un aprecējāmies, kamēr man bija atuļinājums. Tā kā, principā jau, ne, nu, kādam varbūt brīnums vai kā, bet, nu, principā tas jau bija sen jau bija jāizdara un sen bija plānots, tomēr, cik 11 gadi kopā? Tomēr to 11 gadi februārī būs kopā un ir divi puikas un tā tālāk, tā kā tās kāzes jau sen jau vajadzēja nodzert, sadarinājāmies jau 3-4 gadus atpakaļ. Kumēr 7 gadus? 7 gadus atpakaļ jau sadarinājāmies un beidzot aprecējāmies. Bet, nu jā, par cik zin kā, nu tomēr kādām ir vajadzīgi līdzekļi, un tad tieši mēs pārvācāmies uz Latviju, un tad ir remonti, un tas, un šas, un, nu, kaut kā nesanāk visu laiku, nesanāk, bet, nu, beidzot, kaut kā izbrīvējām tam laiku, teicām, vienkārši ir jāsanāk, un tas ir jāizdara, un viss, jā, man paņemām aprecējāmies, nekāds video man nav, ko jums tagad ielikt, varbūt jūs gaidījāt kaut kādu baigo kāzu video, bet es ielikšu pāris bildes, principā video beigās, es ielikšu pāris bildes, kas mums tik taisītas, viņas gan nav, viņas ir cauri tur WhatsAppiem sūtītas, un tāpēc tur neskatieties uz to kvalitāti, īstās bildes būs vēlāk, ar labu kvalitāti, jā, tos jūs varēsiet redzēt kaut kādos pēc tam tur albumos, Instagramās, vai kur linka aprakstā būs, ir visos viģikos, jā, protams. Bet jā, es vienkārši ieliks pāris bildes, kur mēs jau tagad varējām apskatīties un kā tas mēram izskatās. Un liels paldies mūsu fotogrāfei, kur atbrauc no Latvijas otra gala. No Latvijas otra gala atbrauc un počēja mūs visi sākot jau no mūsu ierašanās šie dzimtsargs nodaļā līdz pat tusiņa vidumi, jā, mums te atbrauc. Man, principā mums nebija pēc kāzu, nepaņēmām nekādu šito te viesnam vai kaut ko tādu, vai ēdnīcu, vai kur ne ēdnīcu, nebija kafēnīcu.
Bet mums te bija mājās rītīgi smuki, viss izrotāts un galds un super un ciemiņi pilni māju. Un baigi pa smuko bija. Un sākums jā, bija Valkas dzimstrakstu. Nē, Valkas dzimstrakstu nodaļa bija patreiz remontā, bija tā iekrītas. Un tāpēc ceram visas kāzes, kas tagad bija, notika Valkas Jāņa Cimzas mūzikas skolā. Un es varu pateikt, tikai un vienīgi to labāko, jo viss bija super, viss bija tik smuki un... Un klavieres, tur ne klavieres, bet tur tās, kas viņas, ērģeles, ne, nu kāds ērģeles? Nu, lielās klavieres, jā, uz principā, es varu uz tādām esmu spēlējis, tad, kad es agrāk bērnībā mūzikas skolā gāju Rūjienā, un tad uz Valmieru man aizsūtīja no mūzikas skolas kaut kādu koncertu, un tad es tur baigi tur dragāju vaļā klavieres, bet, nu, nesāsts par to, stāsts nav par to, bet, jā, nu, ļoti smukas, par cik mēs arī nesen bijām uz māsas kāzām, Rīgā, ja, Rīgas dzimtsrakstu nodaļā, un, nu, es tur neko sliktu pa to nesaku, jā, arī tur viss bija smuka un tā tālāk, bet es pa Valkas novadu arī varu teikt tikai vienīgi to labāko, viss bija tiešām super smuki un uzrunas, un nu, viss ceremonija bija vienkārši super, tā kā, jā. Uzslava maziņa Valkas novadām, nu, principā, vispār, ja, cik ir pagaidām bijis saskārs un ar Valkas novadu, tā vadās visi tie Valkas novadas, noteikti visi mums bēndārs, tie busiņi brauc un viss ir tiešām super, kaut kā, zin kā, es nezinu kā ir Rīgā vai tur citur lielākās pilsētās, bet, nu, tie Valkas novadas tiešām pa cilvēkiem, un viss mums taču bija tā zelta sudraba karotīts, tie, tas ir, nu, tie, kas ir dzimuši tur, kurā gadā. Nevis kurā gadā, bet uz gada vecumu. Nu, uz vienu gadu vecumu, ja, tur mums bija pasākums, ja, mums pat bildi ielika. Kur ir tā avīze? Skapīt. Mūsu bildi pat ielika, otru lūtās parādīs. Valka novada vēsts. Zvanīja, prasīja, man atļauja, vai drīkst vispār to bildi likt un publicēt, es saku, jā, ka nav problēma. Re, kur ir mūsu bildi iekšā avīzē. Tā bija tā, jā, sudraba karotīte, tas pasākums, kur mēs bijām un iedod to sudraba karotīte un tā, un tās. Nu, baigi feini tiešām, viss pa cilvēkiem viss tiek, nu, pilnīgi neko slikti nevar pateikt, tikai un vienīgi to labāko. Karotīte pasniedz tieši tā pati, kas vadīja ceremoniju. Jā, baigi super, baigi patīkam, tā kā, jā, tāda neliela uzslava. Patīk, čekiņ, nu, nesit mani pulti pa galvu. Vienīgais, ko, zin, ko varētu Valkas novads varbūt izdarīt, uzliek mums asfaltu. Zin, kā, nu, ja nu runā, tad jārunā, zin, kā, pie reizes. Tas ir vienīgais, kas citreiz bišķiņa tie ceļi iegrauž, jā. Nu, tie paši vai arī nogrēderētu bišķi biezāk, jo, teiksim, pa, līdz Gaujienai ceļš vienmēr ir, nu, teiksim, tā pakaļā. Bet, nu, jā, nu, viņš jau kaut kur tur smiltens novads, uz pusi, laikam, sākās. Vienīgais, kur ceļš ir vienmēr ideāls, ir no zaķiem līdz mums. Tur vienmēr ir nogrēderēts un tā tālāk. Bet, no jā, principā, zin kā ir, man liekas, o kā bija, teiksim, moži jāvāc kaut kādu parakstu ir kaut kādu, nezinu, visiem tiem vietiem. Nav jau tā, ka mēs kaut kādā akā dzīvojam, nu, tomēr tad ciemadiņš ir mazs, jā, nu, ir te pārsimts cilvēku, varbūt kopā dzīvo. Nav jau tā, ka tikai vērts, te ir arī daudz jauni cilvēki dzīvo, un, zin, tur uzkop mājas un dzīvo un iekārtojās, un tā tālāk, un varbūt vienkārši jāņem un jāvāc paraksts, kā, teiksim, Laura no Drustiem nāk, tur taču arī bija, jā, visu laiku bija zemīts. Jā, bet uzlēja no Drustiem līdz plaskušus. Nu jā, nu visi, kā, savāc paraksts, jā, un izcīnīja asfaltu, un varbūt arī ir visiem. Bet tas ir smiltens, nu? Nu labi, tas par to neiet runa, bet to, ka vienkārši varbūt ir kaut kas jādara, jo varbūt pārsvarā cilvēkiem vienkārši dzīvo un ir labi, kā ir, zin kā, vienkārši. Varbūt, nu, citi arī varbūt gribētu. Man tomēr te pēc pusotra gada dzīvošanas, nu, tavu mašīnīt grabināt visu laiku pa tām zemes bedrēm, nu, ir kā ir, bet, nu, jā, un vienkārši pie runāšanas pēc, domāju, varbūt, par cik es zinu, ka mani arī zina cilvēki visādi, arī no kaut kādām valsts iestādēm un tā tālāk, varbūt neviens tur tā nesaka, bet pēc skatiem jau var saprast, ka zina, kas ir Buffriders. Tāpēc varbūt vienkārši jāizmanto, ja nu kāds klausās vai kā, es pat būtu gatavs uzņemties, tur vāk kaut kāds paraksts vai es nezinu, kaut ko kruķīt, es gājējis darītājs un cīnītājs un... Un, ja vajag, es iešu arī pakasīšos bišķiņ.
Bet nedarīs, tam nebūs. Vienīgais tas, ka man nervi tādi pašvakari, es esmu mierīgs, draudzīgs un mīšu lācīts līdz brīdim, kad man vienkārši sprāks un nervi neiztur, tad es ārdīšos. Bet nu labi, tas tā, bet nu jā. Vēl kaut kas, ko es gribēju varbūt pieminēt, es arī īsti neatceros, bet tā, nu jā, pat gredzens mēs uz pasūtījumu taisījām. Pie Igora Krilova, nu, lai to... ir tas vārds, jo ir skaisti. Un... Nē, nu ir skaisti, jā, nu ir uz pasūtījumu savus zelts, bija principā, nu vienkārši pa dārbi, viņš mums uztaisījā šitām latviešu zīmēm iekšā iegravētām, nu baigi smukie gredzeni. Otrā pusē ir imiciāli. Un iekšā ir, nu tur jau arī bildes būs pa to, un bet... Bet tā kā jā, viss bija super, to izdarījām un mājās kārtīgi nosvinējām un fotogrāfs izpočēja visos iespējamos veidos un tā kā linkus es ielikšu aprakstā pa tās fotogrāfs, ja nu kādam vajag, tad iesaku, noteikti iesaku. Un jā, un tad mums trevēl ciematā nakts vidū bija atnācis čigāns bārs, kaut kādi, man liekas, 10-15 cilvēki, un kaut kādi gan jau, ka vietējies jau tur, zini, pats tāds ierāvis un tumsā. Tiem tam bija kāzas iepriekšējā dienā vienkārši. Ierāvis un tumsā, un, bet, nu jā, tā atnācis, zikā, tur tā, es nemaz nezināju, ka tā tradīcija, ja, tur iet čigānos, un te visi pārģērbušies, un tur... Bija jādejo un jāplosās un jādejo, bet nu ritīgi interesanti, nebija tāda tukša vienkārši pļēgurošana, bet nu ritīgi inčīgi un forši tā sanāca. Jā, mani nozaga atnāca nozaga, vispirms draudzene man nezinot, un tad jāsamaina tepat pret kaimiņu. Reku Džeksi bārākā. Reku Džeksi bārākā. Un pēc tam pretī nāk 15 gabali vienkārši. Tas jau bija nakti, jā. Jā, un paļu, tad kubu noierējām, man liekas, es man liekas, ar Lauras pāteni mēs pēdējie vēl palikām, mēs 4 rītā tur kublā sēdējām, čilojām, dzērām maliņas, apļāpājām. Jā, un izstāst. Bet, nu jā, atstāj, Lauras pāteni ārā gulēt mašīnā. Aizslēdz garāžu. Nu jā, tāpēc, ka mēs sarunājām, ka viņš ies, nu davai, nu tad tu ej pa priekšu, ja, pa durvīm, un es iešu ar garāžu, un aizslēdzu garāžu, nu davai, ķip, čā. Viņš tur, kamēr gāja šortus pārvēl, es iekšu, aizslēdzu garāžu, aizēju gulē. Un pēc tam viņš gāja caur durvīm, un durvis ciet, un beigās garāžu ciet, un durvis ciet, un neviens telefons neceļ, un durvis netais vaļā, beigās dabūju mašīnā gulēt. Tas forši pikols sanāca. Labi, ka vasara un silds. Nu jā, vasara un silds, bet nu tā interesanti sanāca. Tā kā tā, jā, nostieties vēl pāris bildes, ko es pievienošu nobeigumam, un tad jau tiekās nākošajai vidīkā. Čā! Took you to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch. 'Cause we already lost. I took you to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch. Artificial love. Artificial love. Artificial love.